ideja dzima īstenībā ļoti sen. Tad, kad es redzēju, kad visapkārt citos novados notiek kaut kas līdzīgs. Nu, varbūt nebija saistīts ar Jāņiem, bet man ļoti gribējās, lai šis notiek tieši Jāņos. Kad visi atpūšas, visi grib baudīt laiku ar ģimeni, ar draugiem, ar kolēģiem. Nu, tās ir tie bariņi, kas parasti savācās tie paši tuvākie cilvēki. Un kāpēc to nevarētu izdarīt, aplūkojot un apceļojot mūsu novadu? Un parasti jau šajās dienās ir daudz tās brīvdienas un lielisks veids, kā apskatīties to, kas mums ir blakus. Ko jūs sagaidat no pasākuma? Daudz emociju. Apskatīt mūsu novadu, vietas, kurās varbūt arī neesam bijuši, paceļot, atpūsties, būt baudu. Kāpēc izvēlējāties šodien piedalīties šajā pasākumā? Nu, ir Līgodiena, gribas jautru noskaņojumu, gribas kaut ko atraktīvu, tāpēc mēs nolēmām, ka mēs varētu piedalīties un varbūt paveikt lieliskus uzdevumus un sagaidīt arī lielisku atmosfēru un Uzvarēt. Jā, uzvarēt. Tas ir kaut kas savādāks, kā ne parasti svinēt Līgo svētkus. Tāpēc arī piedalāmies. Kaut kas nebijis mūsu pusē. Likās ļoti interesants veids, kā pavadīt Līgo dienu, apceļot mūsu novadu, varbūt kaut ko neredzēt, ieraudzīt un vienkārši pavadīt foršu dienu kopā ar draugiem. Tāpēc, ka tā ir ļoti laba un smuka ideja, ja? Nedzert alu visu dienu, ja? Un varam ar citiem ģimenes locekļiem jauku to dienu, ko izdarīt? Pavadīt pareizi, ja? Ja? Kāpēc ne? Smukie. Smukie no Rīgas. Ar 21. numuru. Mēs gribējām pavadīt Jāņus šeit, sagaidīt, un tad līdz ar to sāc skatīties, kas notiek, un mūsu prasības tika uzklausītas. Jūs uztaisījāt šo ralliju brīnišķo. Ir jābūt kaut kādai jaunai tradīcijai Krāslavas novadā, un šī ir burvīga iespēja. Pie tām atrodot arī foršas lietas it kā jau pazīstamos objektos. Un patiesībā līgošana un jāņošana jau nav tikai pie sēdēšana, pie ugunskura un gaļas ēšana. Tas ir par kopā būšanu, par ģimenes kopā būšanu. Un mēs šodien iepazinām Krāslavas novadu atkal no jauna. Sākumā gan bija tā ļoti skeptiski skatījāmies, ka pirmā reize varbūt varētu būt tikai dažas komandas, labi 10, bet nekādā veidā ne 26. Starp debesīm un zemi mums ir vairāk kā 10 gadi jau mēs te darbojamies. Šis ir ģimenes biznes. Piedāvājumā mums ir gan aktivitātes, gan arī tāda kā relaksācija. Mums ir pirtiņas, fitosauna, ir baļas. Ja vairāk aktivitātes, tad ir šķēršu trases, sajūtu takas, ir futbols, airsoft. Bet kā izdomājām, vienkārši, kas bija galvā, to arī ielikām. Visvieglākais, teiksim tā, un kas neizņem daudz laika. Jo tās ir sacensības, un visi skrien, un visi grib dabūt ātrus punktus. Šeit ir Kromakolns, kas ir 80 pilskalnu viducī, mākslīgi radīts pilskalns. Un vēsture sākās kaut kādā 2001. gadā, bet reāla būvniecība sākās kaut kādā 2010. Un 2012. gadā izveidojās mums biedrība Kromakolna broļiste, ar ko mēs tad arī slavinām to mūsu Latgales senvēsturi. Un ar to visas lietas saistītās. Ar ko jūsu komanda ir īpaša? Mēs pirmkārt esam bez jumta. Tas ir mūsu odziņa. Un mēs paši esam bez jumta. Tāpēc, ka mēs esam jauda. Un tā ir bauda. Mums ir Līga. Mums ir Līga, jā. Tieši tā. Tas pats īpašākais. Jānim rīt vārdiena. Vispār mēs esam īpaši. Visi jau bija īpaši. Jā, mēs piedalījās, jau ar to ir īpaši. Mēs atvērāmies 3. augustā pagājušajā gadā, to jau būs gads, kopš mēs tā esam. Mēs bazējamies uz picām, mums ir 25 dažādi, jau 26 dažādi picu veidi. Jā, bazējamies uz picām, mums vajag produkciju, paši visu gatavojam, sākot no mīklas, beidzot sastāvdaļām, kas ir pa virsu. Jā. Viņiem ir pēc garšas un smaržas jānosaka, kas ir iekšā trauciņos. Tas nav nemaz tik viegli. Mēs atrodamies Indrā, brauciet uz
degustāciju uz mūsu alkoholisku dzērienu ražotni. Ir ļoti daudz vides objekti, kur nonākot pie vides objekta noteikti jāuztaisa selfijas visas komandas, ka jā, es tur esmu bijis. Un tiklīdz uzrāda komanda to savu selfiju, viņi ir nopelnījuši 1 punktu. Ļoti daudz vietas, kur sagaidīs saimnieki. Pieņemsim Jaundomes muižas meitenes, viņas sagaidīs, dos uzdevumu. Tieši tāpat arī Krāslavā Čestera pica. Ko viņi būs sagatavojuši, to es jums neatklāšu. To redzēs un izdzīvos katra komanda. Kurš ir jūsu komandas šoferis un kurš ir navigators? Navigators mums ir Ivars, galvenā mūsu galva šīs dienas Arī brauciena vadītājs. Un es ceru, viņš mūs pieskatīs. Viens par visiem. Šoferis, tas, kas šobrīd ir atgājis maliņā, tas mums tētis. Un navigators, kas kuru objektu var labāk atrast vai pārzina, tas arī koordinē tajā momentā. Es šoferis, jā, tur blakus sēža mana sieva, viņa ir navigators, un šeit ir mana mazākā meita no maniem citiem meitiem. Viņa ir galvenais direktors, komandas vadītājs. Un sauc viņu Darja Jurjevna no Marufas pamatskolas. Labadīna! Šodien mēs esam Siverūs, kempings, Kaziņčos, Skaistas novadā. Ir limuzīns ir īripojis pie mūsu, lai izītu 1 punktu minigolfa spēli. Siveri ir vīta pie Sivera ezera jau vairāk kā 15 gadus. Mēs šeit vienmēr laipni aicinojam cilvēkus, kuri grib atsapūst dobā ar nelielu komfortu. Mums ir pazaveramies tī kempera vītas, tad mums ir arī mazi nameņi un ir arī telcu vītas, kur arī var uzbūvēt ezera krostā telti un atsapūst pie dobas. Laipni aicinoti gan limuzīna dalībnieki, gan arī atpūtnieki itamā vasarā. Nu tai, tagad par minigolfu. Itas ir vienīgais Kroslavas novadā un iespējams arī visā Latgalī. Spēle ir navas spākam, bet protam, par to mēs arī porbaudēsim dalībnieku spēju tropēt bedreitī ar 1, 2, 3 vai maksimums 10 sitīņiem. Minigolfs ir spēle navis spākam, bet atjauteibai, gudreibai un mīreigam noskaņojumam. Laipni aicinoti! Vai jums ir šodien mašīnā kaut kas līdzi, kas nav tipisks ceļojumam? Jā, makškera. Jā, makškera. A jūs varat parādīt? Parādīt makškeri? Jā. Makškeri ir. Kur makškeri? Atveriet bagāžnieku mums. Tā mums tik te nav. Visu rādīt nevar. Bet makškeri drīkst. Makškera. Kas mums tāds ir? Ēdiens. Tas ir tipisks ceļojumam. Austiņas, klausītos muziku, austiņas. Tas tāds īpašs laikam. Varbūt tās, teiksim, šodien izrotās. To varbūt katru dienu nedaram. Vai Kārli? Bagāžnieku. Kārlis iztīrīja bagāžnieku. Vispār uz jumta ir mums tas, kas raksturā komanda. Mēs ielikām uz jumta. Bagāžniekā nebija vietas. Mums tur ir aliņš. Bagāžnieks ciet. Aliņš, bet tas tikai līga. Es nezinu, vajag atvert bagāžnieku un jāpaskatāt. Rekord mums. Gatavojamies, jā. Jā, gatavojamies līgašanai. Pirmā vieta tiks noteikta tieši pēc mazāk nobraukto kilometru skaita un maksimāli savāktajiem punktiem. Kā līdz šim veicies uzdevums? Šitais pirmais uzdevums, kā uzdevums, pārējā bija foto, tos mēs pagaidām veicām ātri. Ātri, jautri. Jā, ļoti labi. Saņēmām maksimālās punktu skaits. Nu, protams, ka šeit, tāpēc, ka tur nekādas aktivitātes nebija, ja? Vienkārši nofilmēt, bildes uztaisīt. Šeit ir kaut kāda aktivitāte. Un, protams, ka saldījums,
burbuļi kaut kādi tur, jā, tā ir ļoti forši. Jau 4 gadus es gatavoju īstus cietus sierus, un man ļoti patīk pieņemt ekskursijas. Pie manis brauc tagad no visas Latvijas, un jau no ārzemes brauc grupas, jā. Un man patīk ekskursijām cilvēkiem stāstīt savu stāstu par sieriem, par to, kā es saku nodarboties ar gatavošanu, ar siera gatavošanu. Uzdodu jautājumu obligāti. Kāds galvenais ingredients siera gatavošana? Kas vairāk patīk sacensībā? Sacensība vai iespēja iepazīt novadu? Sacensību gars. Jā. Abas divas domāju, jā, tāpēc, ka ir kaut kāds nav liels, bet azarts, jā, bet, protams, ka mēs gribam apskatīt novadu, un šeit es, piemēram, pirmreiz, jā. Es nezinu, kā šeit vispār kaut ko ir, jā. A šeit dzīvo cilvēki. Ko mēs šeit darījām? Mēs taisam laimes maisiņus. Tā ir tādi ceļotāja amuleti, kuri sarga ceļotāja ceļā. Un arī varam saplist traukus uz laimi, lai ieprogrammētu sevi uz laimi. Redzot šī gada atsauksmi, protams, jā. Vienīgā izmaiņa varētu būt dalības maksa. Šogad mēs neriskējām likt dalības maksu, jo pirmā reize ir pirmā reize. Ir jāsaprot gan mums, kā mēs tiksim paši galā, vai mums nebūs vajadzīgi papildu spēki nākamajam gadam, kā uztvers un kāds vērtējums būs no ekipāžām, izbraucot visu maršrutu. Vai 6 stundas ir padaudz, vai 6 stundas ir krietni par maz, lai varētu mierīgā gaisotnē izbraukt, apskatīties un arī baudīt. Un tad jau redzēs, ko mēs, varbūt arī mēs varēsim aptauju veikt, kā ir paticis un kā mēs varam uzlabot šo, bet dalības maksa būs.